Iečeku laimestu. Kas ir čeks? Kā tā nozīmē? Tas ir papīra gabaliņš. Vai jūs zināt, čeks var pārvērsties par kaut ko burvīgu? Nu, var droši vien, ka var. Kāds ir tas sapnis, kurā varētu pārvērsties jūsu čeks? Sākt spēlēt labu basketbolu. No, sapņi daudz. Pirmkārt jau aizbraukt uz Franciju, uz Parīzi. Jūs noteikti gribējāt parunāt? Viņa gribēja parunāt, bet viņai nebija laika. Braukt ceļojumā. Uz kurieni? Grieķija. Un pēc tam? Itālija. Pēc tam? Izrēla. Un? Un pēc tam vēl kur pēc... Āfrika. Āfrika. Lielas tev paldies! Forši dien! Čau! Piedalīties un laimēt var ik viens. Bez vecuma ierobežojuma, reģistrējot čeku vismaz 5 eiro vērtībā, vietnē Čeku loterija LV. Prasi čeku, piedalies loterijā un saki nē ēnu ekonomikai.